vai tiks pārspēts mūsējo rekords, un līgums vienu gadu, vai viņš var parādīt. Viņš var, vai viņš nevar. Tā aina gan nav tik pozitīva, kā ar Šilovu būs atklāta. Tomēr tāds, ka Šmits debitēs NHL, un viņi visi var spēlēt NHL. Sveiciens visiem hokeja līdzjutējiem. Jau pavisam drīz sāksies jaunā hokeja sezona. Ierakstām 25. augustā, otrdienā, un tas nozīmē, ka vēl tieši nedēļa atlikus līdz jaunās hokeja sezonas sākumam. 1. septembrī jau sāksies Somijas augstākā līga, jau pavisam drīz arī IHF čempionu līga, bet pārējās Eiropas top līgas dienas sāks nedaudz vēlāk, septembra vidū. Turpat arī Šveices nacionālā līga, Čehijas ekstra līga, šīs visas līgas sāks septembra vidū. Bet šajā podkastā par NHL un par mūsējo lomām NHL klubos. Līdz NHL sezonai gan vēl būs jāpagaida mazliet ilgāk, bet varam jau šobrīd parunāt par tām lomām, kas mūsu hokejistiem būs gaidāmajā sezonā dažādos klubos. Un vai tiks pārspēts mūsējo rekords ar latviešu skaita dalību NHL vienā sezonā. Iepriekšējā sezonā rekords tika atkārtots, laukumā aizgāja vesels 7 latviešu spēlētāji, bet šajā sezonā vai tas tiks pārspēts? Par to raidījumu turpinājumā un sākšu es ar mūsu vārdsargiem. Un pirmais rindā Arturs Šilovs. Viņš šajā vasarā pagarinājis līgumu par 2,8 miljoniem ASV dolāru uz vienu sezonu. Un šī, manuprāt, viņam būs tāda izšķirošā sezona. Kāpēc? Viņš tātad pagarinājis uz vienu gadu, un viņa tiešais konkurents, un galvenais konkurents iepriekšējā sezonā, Stuarts Skinners, ir devies prom, ir devies uz Winnipegu, parakstījis līgumus 2 gadiem par 3,75 miljoniem dolāru. Un tas nozīmē, ka šobrīd viņam būs jākonkurē ar diviem tādiem tiešām nepieredzējušiem vārdsargiem, Murašovu un Blomkvistu. Murašovs ir aizvadījis pāris spēles NHL un ir ļoti jauns vārdsargs ar lielu potenciālu. Blomkvists jau nedaudz pieredzējušāks gada ziņā, bet pāris spēles viņam, protams, ir NHL, bet es nedomāju, ka viņš būs reāls konkurents Šilovam. Pāris spēles viņš, protams, var nospēlēt tur ar Murašovu rotējot, bet stabils NHL vārdsargs, viņš nebūs, būsim atklāti. Un runājot par šo līgumu vēl, tātad 1 gada līgums. Ko tas, manuprāt, nozīmē? Tas nozīmē to, ka komanda uz viņu skatās kā uz pirmo numuru, tāpēc arī palaists prom ir Skinners, un nav paņemts neviens cits pieredzējis vārdsargs viņa vietā. Un līgums 1 gadu, vai viņš var parādīt? Viņš var, vai viņš nevar? Un šis arī parādīs lielā mērā viņa stresa noturību. Kāpēc? Jo drīzāk nevis stresa, bet tieši tādu psiholoģiskās noturības līmeni. Jo, ja līgums ir uz 1 gadu, tas nozīmē, ka tev ir sevi jāpierāda, vienkārši nav variantu. Vai nu parādi, vai ej prom. Respektīvi. Un, jā, arī tā līguma summa nav tas lielākais līgums, 2,8 miljoni, bet nav arī tas sliktākais. Un tas nozīmē, ka, ja viņš to parādīs, viņam nākamajā sezonās jau tā summa būs krietni lielāka un līgums krietni garāks pēc šīs sezonas. Un arī Harijs Vītoļs teica, ka no 1 gada līgumiem nav jābaidās. Tas vienkārši nozīmē, ka tev ir sevi jāpierāda un būs rezultāts paliks komandā. Un ja nē, tad atradīs citu labu komandu šajā gadījumā Šilovs noteikti. Ja tomēr Pitsburgā ar viņu nepagarinās līgumu. Es gan neredzu variantus, kāpēc tas varētu notikt, ja Šilovs rāda pietiekami labu un atzīstamu sniegumu. Bet visādi var gadīties, protams. Un es šajā sezonā tiešām sagaidu, ka viņš būs izteikts pirmais numurs un nospēlēs, 50 spēles NHL. Aptuveni, varbūt 45, varbūt 55, bet šajā spēļu diapazonā viņš noteikti, manuprāt, būs ap 500 spēlēm, viņam vajadzētu nospēlēt. Un otrs vārdsargs ir Elvis Merzlikins. Šeit tā aina gan nav tik pozitīva, kā ar Šilovu būsim atklāti. Šis viņam ir līguma gads, tā kā būs sevi jāpierāda. Un šajā sezonā arī tāpat kā Šilovam daudz kas izšķirsies. Bet, krietni citādākā jau ziņā. Viņš ir pavisam citā karjeras fāzē salīdzinot ar Šilovu. Arī citā naudiskajā ziņā viņš ir citā līmenī tomēr. Viņas līgums ir tiešām liels, 5,4 miljonu gadā. Un vai viņš attaisno šo summu? Es teiktu, ka ne, jo iepriekšējā sezonās viņam tie procenti ir bijuši zem 90, un ar katru sezonu tā statistika krītās mazliet, diemžēl. Un iepriekšējā sezonā 88,3% atvairītie metieni. Un nospēlētās spēles 30. Un viņš bija kopumā diezgan izteikts, otrais numurs būsim atklāti. Labi, tad, kad Riks Bonis pārņēma kluba vadību, kļuva par galveno treneru, respektīvi. Tad Merzlikins atkal sāka spēlēt krietni vairāk, krietni regulārāk. Ir viss labi, viņš ir atkal pirmais numurs. Bet tad, kad jau pienāca sezonas beigas, spēles kļuva svarīgākas, likmes kļuva lielākas, atkal viss nonāca uz Džetagrīvas pleciem, kurš nospēlēja 15 no pēdējām 20 spēlēm, kas atlicināja tikai 5 spēles Elvim. Un no pēdējām 6 spēlēm viņš nospēlēja pilnīgi visas. Elvim nevienu tātad.
Un tas arī parāda to, kurš tad komandai ir tas pirmais numurs un ar kuru viņi iepriekšējā sezonā gāja uz izslēgšanas spēlēm, jo viņi reāli par tām cīnījās. Un ar ko arī viņi šajā sezonā visticamāk ies kā ar pirmo numuru, diemžēl. Un tas izskatās, ka nav Merzļikins. Ja nu vienīgi viņš nesāk rādīt tiešām lielisku sniegumu gaidāmajā sezonā. Tā tas atkal varētu mainīties šie, teiksim, tā svari nosliekties atkal par labu mūsu pašu Elvim Merzļikinam. Nu ko, esmu izšķidājis abus mūsu vārdsargus un viņu situāciju, tagad ķeršos klāt aizsargiem. Sākšos ar spēlētāju, kurš noteikti ir piesaistījis daudz fanu uzmanību, un tas ir Alberts Šmits. Viņš aizdītajā vasarā tika draftēts ar 5. numuru, visaugstāk draftētais Latvijas hokejistu vēsturē, un viņš ir parakstījis līgumu ar New York Rangers. Tas tā tad ir klasiskais debitantu līgums uz 3 gadiem, un kas ir interesanti, ar bonusiem šī summa, ko viņš nopelnījis, kas klasiskā variantā būtu tie 925,000, tā var sasniegt virs 4 miljoniem, un tas ir jau tāds diezgan iespaidīgs cipars. Un cerams, viņam arī šos bonusus izdosies sasniegt. Un, manuprāt, tas, ka viņam dod līgumu, kurā ir iekļauti šādi bonusi, šādas klauzulas, tas parāda to, ka viņam plāno uzticēties. Jo tu nedos spēlētājiem, kuru domā tur marinēt AHL līgumu, kas var sasniegt $4 miljonus. Tas būtu diezgan dīvains lēmums un arī bezjēdzīgs faktiski. Priekš kam tērēt tinti uz papīra, ja tu nedomā viņam dot iespēju spēlēt. Bet šajā gadījumā, manuprāt, viņam dos spēlēt. Varbūt ne pašā sezonas sākumā, ja? Varbūt tur sezonas otrajā pusē vai kādā sezonas daļā, bet es esmu diezgan pārliecināts, ka viņš šajā sezonā debitēs NHL. Un kopumā tā situācija ar aizsargiem Ņujorkā ir diezgan interesanta. Kāpēc? Ir Foks, Gaurikovs, Petersons, Šneiders un Dursī tāds lielais piecinieks, ja arī pēc algām skatoties, ja runājam tieši par aizsargiem. Un tā sestā vārdsargu vieta ir diezgan brīva. Tur viņam būs vēl ar vairākiem konkurentiem tiešām jāapcīnās, ļoti jāapcīnās, vai varētu spēlēt NHL. Un uz kuru no šiem aizsargiem tad kritīs tā loze, kuru izvēlēsies New York Rangers galvenais treneris, tas jau ir liels jautājums. Jo ir vairāk interesanti spēlētāji. Tas pats Matthew Robertsons, Urho Vākanainens un Vincents Jorio. Un neviens no tiem nav tā, ka būtu iepriekš nosprinājies NHL. Visi ir tādi, kas tur var spēlēt NHL, var arī spēlēt AHL, un nevienam no šiem aizsargiem tā vieta NHL galīgi nav droša. Un Šmits mierīgi var kādu no viņiem izkonkurēt, jā. Labi, tur Vākanainenam līgums virs 1 miljonu. Viņš tāds vienīgais izvacēja šajā ziņā, pārējiem spēlēs pa minimālo. Bet ar jebkuru no šiem viņš tiešām var konkurēt un var arī izkonkurēt. Es tam pilnīgi ticu, un noteikti viņam dos kādu iespēju NHL, jo viņš ir ļoti jauns spēlētājs ar ļoti lielu potenciālu, jo nekuru katru draftē ar 5. numuru, vai ne? Un tomēr ir iemesls, kāpēc viņš ir visaugstāk draftētais Latvijas hokejists vēsturē. Un tas talants viņam ir tiešām iespaidīgs, un viņš jau šobrīd ir gatavs spēlēt pieaugušo hokeju. To viņš parāda iepriekšējā sezonā vienkārši lieliski. Vispirms jau Jukurit sastāvā Somijas augstākajā līgā, pēc tam viņš pārcēlās uz Vāciju. Spēlēja Mīnhenes Red Bull, kas ir Vācijas grants, jā. Un arī tur viņam tā loma bija diezgan liela, spēlēja viņš vienā pārī ar Vielu Poku visbiežāk. Un spēlēja arī diezgan solīdi. Labi, tā rezultatīvitāte Vācijā viņam nebija tik liela kā Somijā, ne tuvu, jā. Bet viņš ir ļoti daudz psihis spēlētājs, viņš var spēlēt gan kā aizsardzības tips spēlētājs, gan kā uzbrukošo tips spēlētājs, var spēlēt vairākumā, jo viņam ir vienkārši lielisks metiens. Un arī to noteikti New York Rangers gribēs izmantot. Jo, ja ir tavs spēlētājs aizsargs ar šādu metienu, tev viņam ir jādod spēlēt, jā, varbūt ne vairākumā. Bet viņš noteikti var gūt gan daudz vārdus, ja viņam tiks dot iespēju vairākumā. Gan es īsti neticu vismaz pašā viņa karjeras sākumā NHL, jo ir Foks, ir Gaurikovs arī, kurš var vairākumā spēlēt, vēl kāds aizsargs. Un tā iespēja diez vai tiks viņam dot vairākumā. Varbūt, ja kāds no līderiem aizsardzības notraumēsies, kas var spēlēt vairākumā, tad varbūt mēs par kaut ko tādu jau varētu runāt krietni realistiskāk. Bet, ja viss notiek pēc Rangers plāna, ka tur visi aizsargi spēlē bez traumām, tie top aizsargi, tad tam īsti nevajadzētu notikt, bet katrā ziņā. Rezumē ir tāds, ka Šmits debitēs NHL. Tagad ķeršos klāt otram aizsargam Ulim Balinskim. Iepriekšējā sezonā viņam nosvaidzās priekšlaicīgi, martā viņš guva kājas traumu, un ar to arī viņa sezona nosvaidzās. Bet tā nebija tik nopietna trauma, lai viņš šajā sezonā nevarētu pilnvērtīgi gatavoties. Tāds nebija, tāpēc visam vajadzētu būt kārtībā. Bet, kas jāpiemina šajā sakarā,
tad Bovinskim tā vieta pamatsastāvā varētu būt sašaubījusies. Kāpēc? Ir devušies prom Džefs Petrijs, Maiks Benings. Petrijs spēlēja pamatsastāvā regulāri, Benings īsti ne, bet vietā ir nākuši Rātko Gudas, Anaheims Daks, tāds ļoti pieredzējis NHL aizsargs. Anaheimā viņš arī bija kapteinis, starp citu. Un ļoti nopietnas konkurence Bovinskim. Un arī Aleksandrs Petrovits. Un šie abi ir tiešām nopietni konkurenti Uvim uz vietas sastāvā. Un es domāju, ka Gudasam arī tiks dot priekšroka, ņemot vērā to viņa pieredzi, un izskatās, ka Florida arī būvē tādu komandu ar raksturu. Ir piesaistīts arī Breidijs Kačaks, apvienoti abi brāļi Kačaki, un tā būs tāda rīktīga žurku komanda. Spēlētāji, kas māk palīdz zem ādas, spēlētāji, kas spēlē ļoti fizisku hokeju, un nebūs patīkami nevienai komandai spēlēt pret Floridu gaidāmajā sezonā. Tas, manuprāt, ir pilnīgi skaidrs, jo arī Vilmanis ir ļoti spēcīgs fiziski, un arī pret viņu spēlētāji negribēs spēlēt. Un, protams, ir arī Dmitrijs Kuļikovs. Arī viņa Bovinskis, manuprāt, var izkonkurēt, bet iepriekšējā sezonās tomēr tika dot priekšroka Kuļikovam. Bet Kuļikovs arī ļoti pieredzējis aizsargs, un viņam arī krietni virs 30 jau. Un viņa, manuprāt, Bovinskis varētu izkonkurēt sezonas gaitā. Gudas jau krietni grūtāk. Tas maz, manuprāt, jā. Kā tur būs, to jau redzēsim. Bet katrā ziņā šie būs tie divi aizsargi, ar kuriem viņam būs jākonkurē, un kurus viņš arī, manuprāt, var tīri teorētiski izkonkurēt. Gudas un Kuļikovs. Protams, Petrovits arī, bet, manuprāt, vismaz manā vērtējumā viņš ir virs. Bovinskis, respektīvi, ir virs šī aizsarga, lai gan Petrovits arī iepriekšējā sezonā spēlēja Dallasā, nospēlēja virs 50 spēlēm, un viņam būtībā visa sezona AHL nenospēlēja. Viņš nevienu spēli, un viņš arī būs nopietnas konkurence Bovinskim, bet, kā jūs minēju, Bovinskis tomēr manā vērtējumā vismaz ir virs šī te aizsarga, un tajā aizsargu rangā liekams virs viņa. Tagad pāriesim pie uzbrucējiem, un tādi mums ir veseli 7 ar divvirzienu līgumiem vai vienvirzienu līgumiem ar NHL klubiem. Un sākšos ar tiem, kam tā loma NHL visnestabilākā, kuri varbūt arī ir vistālāk no NHL, un, attiecīgi lēnām pāriešu pie tiem, kas jau ir tā kārtīgi nostiprinājušies NHL. Un sākšu es ar Andriju Ravīnski. Viņš tātad pirms gada parakstīja līgums 2 gadiem, līgums, protams, divvirzienu. Un iepriekšējā sezonā viņš guva 4 punktus 32 spēlēs. Uzspēlēja arī olimpiskajās spēlēs, starp citu, pateicoties Mateiko savainojumam. Pateicoties, Mateiko vienkārši guva traumu, diemžēl. Un tāds arī sportā ir būtībā. Vai arī cik tas varbūt slikti neizklausītos, viena trauma var dot milzīgi iespēju citam un lielu skatu, kur izpausties kādas olimpiskajās spēles. Bet tas daudz ko nemainīja tajā Ravīnska situācijā. Drīz vien viņš arī pēc olimpiskajām spēlēm guva traumu. Un diezgan nopietnu traumu. Sezona viņam bija galā. Bet līdz sezonas sākumam, šī sezonas sākumam, respektīvi, un treniņu nometnes sākumā, viņam jau vajadzētu būt, teiksim tā, pilnā gatavībā. Un tai traumai viņu nevajadzētu ietekmēt īsti. Bet šajā sezonā es arī neredzu viņam iespējas, kā viņš varētu sākt spēlēt lielāku lomu šajā komandā, kas ir Vancouveras Canucks fanu klubs Abdas vārdas Canucks. Un līdz NHL viņš, manuprāt, ir ļoti tālu. Šīs organizācijas vērtējumā noteikti, un tā vispār ir tāda interesanta komanda, interesanta organizācija, kur bieži vien nekas nav skaidrs, no kuras arī Bļugers, protams, ir devies prom aizvadītajā vasarā, pirms tam bija Šilovs. Tā kā arī mūsējie šajā komandā ir gan daudz spēlējuši, bet Ravīnskis nedomāju, ka būs viens no tiem. Protams, viņam ir daudzas kvalitātes. Viņš ir spēlētājs ar lielu potenciālu, bet vai viņš varēs spēlēt NHL, par to es šaubos. Protams, viņam ir arī fiziskās dotības pietiekami atbilstoši NHL, bet būsim atklāti. Tādi spēlētāji, kas var spēlēt NHL, ir gan daudz, un tur ir tik komandas, cik ir, jā. Un, protams, vēl tiek runāts par paplašināšanos, bet tie spēlētāji, kas var spēlēt NHL, ir ļoti daudz. Ravīnskis viens no viņiem. Bet vai viņš spēlēs, par to es atklāti sakot, kā jau teicu, šaubos. Un arī AHL viņam tā loma nebija tā lielākā, un arī es nedomāju, ka tas mainīsies. Viņš būs tāds lomas spēlētājs Abbotsvardā, un tāds arī turpināsies. Tagad pāriešu pie citu uzbrucēju, kuri iepriekš minējis ar citu. Pat sakarā ar olimpiskajām spēlēm ar gūto traumu. Ēriks Mateiko janvārī viņš gūta tiešām nopietnu traumu. Kājas lozums viņam bija, un redzēsim, vai viņš varēs atgriezties līdz šīs sezonas treniņu nometnes sākumam, jo tā trauma tiešām nopietna.
Varēja gan viss beigties arī krietni sliktāk ar tām saitēm, bet joprojām tā ir ļoti, ļoti nopietna trauma. Un iepriekšējā sezonā viņš tātad 27 spēles nospēlēja, 6 punktus guva. Viņš arī kā Ravīnskis bija tāds omas spēlētājs. Nebija viņš viens no komandas līderiem, absolūti nē. Viņš arī ir būtībā tāds spēka uzbrucējs, kā man patīk dēvēt šādu spēlētājus, sitējs. Jo viņš ir ļoti fizisks spēlētājs, arī ar labu metienu, NHL. Viņš, manuprāt, varētu spēlēt. Bet ne šajā sezonā vēl gluži, viņam, manuprāt, vēl ir jānobriest. Jo iepriekšējā sezona viņam bija pirmā profesionālā hokejā. Un tas lēciens no Kanādas junioru līgām uz AHL ir gana liels, kas jāpārvar. Tā barjera, kurai jāpārvāc pāri. Un Mateiko arī diezgan zulīgi nospēlēja sev atvēlētajā lomā, sev atvēlētajā spēles laikā. Un tāpēc arī tika iekļauts olimpiskajā sastāvā. Harijs Vītoļņš nevēlēt viņu iekļāva. Un viņš redzēja, ka viņš var spēlēt. Viņš ir tāds spēlētājs, kurš arī izlasē, protams, būtu lomas spēlētājs. Nebūtu viņš tur viens no līderiem absolūti. Bet šīs ir tās kvalitātes, kas viņam ir. Fiziskās dotības un labs metiens, jā. Un ar tām viņš arī var nākotnē debitēt NHL, bet ne šogad. Dans Ločmelis. Iepriekšējā sezonā viņam bija diezgan rezultatīva, 28 punkti, 43 spēlēs, bet kā jau var nospriest pēc šīs statistikas, pilnu sezonu viņš, diemžēl, nenospēlēja, un jau pēc olimpiskajām spēlēm, kur viņš rādīja diezgan labu sniegumu, viņam tika veikta pleca operācija, ar kuru viņš bija cīnījies jau kādu laiku. Un acīm redzot, tomēr gribēja nospēlēt olimpiskajās spēlēs un tādu veikt operāciju. Tas arī diezgan saprotams, jo nevar zināt, vai pēc tam viņam vēl būs tāda iespēja. Protams, potenciāls viņam ir arī pieteikami labs. Viņš ir noteikti, lai spēlētu olimpiskajās spēlēs, un arī izlasē viņš ļoti noderēja un noderēs arī nākotnē. Bet, tas sportista mūžs var būt arī neparedzams, un tikpat labi var būt kāda, nedod Dievs, ļoti nopietna trauma, diemžēl. Tā tas vienkārši ir. Cerams, nebūs šis gadījums, bet tomēr. Tātad, tika veikta šī pleca operācija, bet nākamajā sezonā viņam jau vajadzētu būt ierindā uz pašu sezonas sākumu. Respektīvi, šajā sezonā, kas sāksies jau tūlīt. Bet kopumā Bostonā tā situācija ar uzbrucējiem ir labāka kā daudzām citām komandām. Un debitēt viņam būs tiešām grūti. Un ja mēs paskatāmies to, kas viņam būs tie tiešie konkurenti, viņi jau ir ļoti pieredzējuši NHL. Marks Kasteliks 287 spēles, Stīvsam 507, netik daudz, Šīnam Kurolī 644, Tanaram Ženo 371, Eisimontam 269 un Lukasam Raihavam 198. Kā mēs redzam, šie spēlētāji, kas jau ir apbrīžājušies NHL pietiekami daudz, tas sastāv dziļums Bostonā ir tiešām liels, un Ločmelim būs ļoti grūti iekarot šīs komandas pamatsastāvu. Jā, vienīgi tur traumas, bet tāpat tur ir, kā jūs minēju, tur ir vesela rinda, kas ir gatavi iejaukt priekšā viņam. Un būs grūti, bet Ločmelim tas potenciāls ir ļoti liels. Arī tas hokeja IQ viņam ir vienkārši acīm redzams uz laukuma. Tās viņa darbības, viņš nespēlēja kā tik jauns spēlētājs, kāds viņš ir, jā. Viņš spēlēja kā krietni pieredzējušāks. Un man nav šaubu par to, ka viņš nākotnē spēlēs NHL un būs viens no tiem 3. 4. maiņas spēlētājiem. Jā, varbūt ne viens no komandas līderiem kādā komandā, bet 3. 4. maiņa ir tā, kur mēs viņu varētu redzēt nākotnē. Bet ne šajā sezonā īsti. Kā jūs minēju, tie konkurenti tur ir ļoti daudz. Un tie spēlētāji, kas treneri tajā spēlētāja rangā noteikti ir viņam priekšā. Bet, protams, Ločmēls arī pats to var mainīt. Spēlējot vienkārši lieliski, rādot izcilu sniegumu. Viņš var izkarot vietu NHL un spēlēt priekšā, respektīvi nonākt virs šiem spēlētājiem tajā hokeja strangā un uzspēlēt arī NHL. Kādu spēli viņš varētu uzspēlēt šajā sezonā? Pamatsastāvu vietu noteikti nebūs viņam, bet kādu spēli, redzēsim, jā, ar traumām un vēl visu kaut ko un dažādām apstākļu sakritībām. Varbūt arī mēs viņu varam ieraudzīt NHL, bet es par to nebūtu pārāk optimistisks. Vismaz ne šīs sezonas sakarā, ja, kā jūs minēju, potenciāls viņam noteikti ir, lai spēlētu NHL. Tagad par spēlētāju, kuram varbūt tās nākotnes perspektīvas nav nemaz tik tālā nākotnē, un viņš jau pavisam drīz varētu spēlēt NHL, un šis būtībā arī ir tas pēdējais brīdis, kad viņš varētu vēl sākt spēlēt NHL. Edvards Trāmaks. Viņam 29 gadi, pēc iepriekšējās sezonas, kur viņu tiešām čakarēja Detroitā, viņš arī to pats atklāja Facebook podkastā tātad, ka tā bija vienkārši briesmīga pieredze, ja.
tur stāsta ļoti labas lietas, bet beigās spēlē tur AHL 3. maiņā, pat neesi viens no līderiem tur. Un NHL arī tur stāsta, ka uzspēlēs, un beigās tu vienkārši vienā brīdī viņš bija ļoti tuvu, bet tomēr atkal netika pie spēlēšanas, diemžēl. Bet šajā sezonā gan es domāju, ka tas notiks. Un viņam tas spēlētāja profils ir pat ļoti atbilstošs NHL. Viņš ir ļoti fizisks spēlētājs, arī ātrums viņam ir. Tās visas dotības viņam ir. Arī viņš ir ļoti meistarīgs spēlētājs. Un tie konkurenti viņam nav ne tuvu tik pieredzējuši, tik spēcīgi kā Danam Watchmelim. Watchmelim tur tādi 4. maiņas grandi, teiksim tā, ja tā var saukt viņus, kas jau tā stabili nostiprinājušies NHL, spēlējuši vairākās komandās, tur 4. maiņās un tā tālāk. Tad šeit ir Aizaks Hovards, 29 spēles NHL, Quins Hudsons, 4 spēles NHL. Šie ir tādi 2 jaunie, kas pavisam nesen tātad pārgājuši no NCAA. Lord Coltons Deks, 8 spēles iepriekšējā sezonā NHL, un viņš pārnāca no Čikāgas Blackhawks sezonas gaitā. Un vēl Josh Šamēnskis, 24 spēles NHL aizdītajā sezonā, pārējo viņš nospēlēja AHL. Arī būtībā viņam tas stāsts savā ziņā līdzīgs Trāmakam. Nav viņš tas jaunākais spēlētājs, bet atnāca viņš no Eiropas, no Vācijas viņa gadījumā, un nospēlēja vairākas spēles, gan daudz, starp citu, virs 20, kā jūs minēju. Un ar Max Jones arī tāds diezgan nepieredzējis NHL spēlētājs, viņam 21 spēle NHL, ir arī Matthew Josephs, viņam tā loma NHL pēdējos gados ir bijusi krietni lielāka kā mans minētajiem, arī spēlētājs jau ar tādu pieredzīti, un viņš, es domāju, spēlēs pamatsastāvā, bet arī Trāmaks, manuprāt, to darīs, jo, skaidrs, ka šie spēlētāji ir pietiekami labi arī, un viņi visi varētu spēlēt NHL. Arī Trāmaks, un redzēsim, kuru tad izvēlēsies treneri, jo, kā jūs minējat, tiem spēlētājiem tās kvalitātes ir atbilstošās pilnīgi visiem, un viņi visi var spēlēt NHL. Un, ja jāprognozē Trāmaks spēļu skaits, es saku, ka viņš nospēlēs 15 spēles NHL gaidāmajā sezonā. Tas ir tādā normālajā variantā, protams, varbūt arī labāks variants, kur viņš nospēlēja lielu daļu sezonas, iekrīt Vācijas jau treniņu nometnes sākumā, un tāds viss var būt pavisam citādāk. Bet šis tāds parastais variants, teiksim tā, un viss loģiskākais. Ja skatāmies tā tīri pragmatiski, protams, gribētos, vai viņš spēlē vairāk, bet cerēsim, ka tā arī būs, bet šis tāds objektīvs vērtējums no manas skatījuma. Un pirms sāku runāt par 2 no tādiem smagsvariem NHL, kas mums ir Bļugers un Girgensons, kas jau vairākus gadus tiešām stabili tur spēlē. Vēl par Sandu Vilmanu, kurš arī, manuprāt, šajā sezonā spēlēs NHL, un būs viņam tā loma arī gan liela. Jo nepriekšējā sezonā viņš tiešām sev atvēlētajās 19 spēlēs parādīja, ka viņš ir gatavs NHL, un šajā sezonā viņš, manuprāt, arī tur turpinās spēlēt. Atgriezīsies pasaulē labākajā līgā, spēlēs 4. maiņā visticamāk, varbūt 3. ja skatāmies optimistisko variantu. Bet, paskatāmies, kas ir devušies prom. Vairāki Vilmaņu konkurenti. AJ Greers, Tomašs Novšeks, vēl tur pāris citi. Bet klāt ir nākuši arī gan spēcīgi spēlētāji. Pats Vārselvers, Sams Lafertīs, Ganets Hathaways, Džons Beachers un vēl pāris spēlētāji. Bet, es domāju, ka viņš tomēr sāks sezonu NHL un arī pabeigs NHL. Jo viņam ir visas tiešām vajadzīgās kvalitātes. Viss, ko vajag, lai spēlētu NHL, un to viņš arī, manuprāt, darīs noteikti. Jo viņš ir, kā man viņa patīk saukt, vilciens, jo viņš ir tiešām ātrs, agresīvs spēlētājs un arī meistarīgs spēlētājs. Un viņš varētu arī spēlēt augstākā maiņā, bet visticamāk tomēr tā būs 4. maiņa kopā ar Hathawayu un Vārtsvēlu, es viņu liktu personīgi. Protams, vēl tur paukt vairāk aiz borta, Johans Gadfovičs, Reinhards, Švīns, Beachers, bet Vilmans, manuprāt, ir liekams virs viņiem, viņš arī ir krietni jaunāks, viņam minimāli augsts starp citu, un arī tas noteikti viņam ir pluss, viņš šajā sezonā pagarināja līgumu uz vēl 2 gadiem, viņam bija līgums līdz nākamajai vasarai, viņš pagarināja uz vēl 2 gadiem, un cik tas labs vai slikts solis, tas jau cits jautājums pagarināt, jau šobrīd līgumu, 2 virzienu līgumu uz vēl 2 gadiem, varbūt labāks variants. Naudiskā ziņā būtu pagaidīt vēl 1 sezonu, pacelt savus akcijas un tad jau dabūt 1 virzienu līgumu, bet šajā variantā viņš varētu būt krietni pievilcīgāks Floridai. Kāpēc? Viņam minimāla alga var tērēt vairāk uz līderiem. Un šī ir tāda komanda, kurai
kurā patīk spēlēt spēlētājiem, gan tāpēc, ka tur labs klimats, protams, saulains, silts, bieži vien, gan arī tāpēc, ka tur tā nodokļu sistēma ir tiešām laba priekš spēlētājiem un maza. Salīdzinoša daļa aiziet nodokļos no spēlētāju algas. Vēl kas jāpiemina Vilmaņa sakarā, tad Maršānam aizvadītajā vasarā tika veikta operācija, un nav zināms vēl, kad viņš pēc tās varēs atgriezties hokejā, atgriezties pie spēlēšanas. Jo pavisam nesen notika Zdenoharas karjeras tāds atvadu mačs, sauksim to tā, un tur Maršāns nevarēja spēlēt dēļ traumas. Un kad viņš atgriezīsies, tas pagaidām vēl nav zināms, un varbūt pat viņam nāksies izlaist sezonas sākumu. Un tas arī varētu pavērt dažādas iespējas Sandim Vilmanim, spēlēt arī augstākā maiņā, spēlēt lielāku lomu, un redzēsim. Un tagad ķeršos klāt, kā jūs minēju, diviem tādiem stabiliem NHL spēlētājiem mūsu, un sākšos ar Teodoru Bļugeru. Viņš tātad pievienojies Toronto Maple Leafs, starp citu, kas man patika šajā visā. Tad tieši pirms atvērās brīvo aģentu tirgus, es prognozēju, ka Bļugers nonāks Toronto. Un tieši tas arī noticis, tāpēc varu lepoties un savā ziņā saukt to par savu darījumu. Gan drīz vai. Protams, nē, bet, viņš tātad parakstīs līgumus 2 gadiem par 2,5 miljoniem sezonā. Un atgriešanās pēc traumas viņam notika aizdītajā sezonā, janvārī, tāpēc arī viņam nebija pilna sezona. Bet viņš nospēlēja 35 spēles, guva to laikā 17 punktus. Gandrīz puspunktu spēlē, viņš parādīja, ka viņš var spēlēt arī rezultatīvi. Viņš tikai 4. mājas tāds kapus, ja? Viņš var arī iemest vārdus, atdot piespēlīti. To viņš gan bija parādījis iepriekš, bet puspunktu spēlē, tā ir tiešām atzīstama statistika un ļoti laba. Ja rēķina pēc vidējā, tad tie būtu, ja viņš būtu nospēlējis pilnu sezonu, tie būtu virs 30 punktiem. Tā kā tiešām laba iepriekšējā sezona viņam statistiskā ziņā. Bet, ja runājam par viņam lomu Toronto, tad viņš varētu spēlēt gan 3., gan arī 4. maiņā. Jāskatās, kuru Toronto izvēlēsies iespēlēt kā centru, kuru kā malēju. Jo centri, kas var spēlēt kā malēji, viņam ir gan daudz. Un šī ir tāda pietiekami unikāla pozīcija, jo katrs centrs var spēlēt kā malējais. Bet nekurš katrs malējais var spēlēt kā centrs. Un paskatāmies, ja tur ir Metjus, Tavares, Domi. Starp citu runājot par Domi, tur jāskatās, kad viņš varēs atgriezties. Jo viņam arī vasarā tika veikta operācija. Tā bija muguras operācija, un pēc tās viņam bija tiešām nopietnas komplikācijas. Viņš vairākas dienas pat pastaigāt nevarēja. Un likās, ka ir ļoti slikti viss. Bet tagad jau viņš var staigāt, un kad viņš atgriezīsies, tas gan vēl nav zināms. Un sezonas sākumu viņš varētu izlaist, un tas arī varētu ļaut Bļugeram spēlēt augstākā lomā, lielākā lomā. Un jā, par centriem runājam, tad tur vēl ir Džeks Rostovīks. Esam viņu dzirdējuši viņu vārdu jau iepriekš. Arī Elvijomers Ļikina komandas biedrs viņš savulaik bija. Vēl tur ir Īstans Kovans, Niks Pols, Lorens. Un kur no viņiem spēlēs kā centri, kur kā malēja, tas vēl ir tiešām aktuāls jautājums. Jo skaidrs, ka Metjus spēlēs kā centrs, Tavares arī. Bet tie pārējie, tur Domi, Rosovīks, jā, arī Kovans, Pols, viņi mierīgi var spēlēt arī kā malēja. Un viņi to arī iepriekš gana bieži darījuši. Un redzēsim, kādas izvēles treneris veiks, kur spēlēs kā malēji uzbrucēji, kuri kā centri. Un no tā arī būs atkarīgs, vai Bļugers spēlēs 3. vai 4. maiņā. Ja iespēlē vairāks no šiem kā malējos, tad Bļugeram atkal tas spēles laiks un loma varētu būt lielāka. Viņš varētu spēlēt 3. maiņā. Ja tur vēl kādu no viņiem ieliek kā centru, tad Bļugers spēlēs 4. visticamāk. Bet es domāju, ka viņš mierīgi varētu spēlēt 3. jo paskatāmies uz to sastāvu, tas nav nemaz tik dziļš. Toronto Maple Leafs, un nav nemaz tik daudz tie top maiņu spēlētāji, un būs kādam no šiem noteikti jāspēlē top maiņās, un arī Bļugers varētu spēlēt tajā pašā 3. maiņā noteikti, un arī līmenis viņam to noteikti atļauj darīt. Un tā arī būs tā loma, ko mēs, manuprāt, varam sagaidīt no viņa, un 2,5 miljonu, tā arī ir tāda solīda 3. 4. maiņas spēlētāja alga. Tagad spēlētājs, par kuru runāsim, ir Zemgus Girgensons, un iepriekšējā sezonā viņam bija ļoti rezultatīvi, 20 rezultatīvi punkti, un tā bija viņam labākā statistika ziņā kopš 2014.15. gada sezonas. Un bija viņš vairākas reizes pietuvojies šim 20 punktu slieksnim, bet pārsniegt to viņam nebija izdevies. Iepriekšējos gados tagad tas beidzot tika izdarīts. Un tā loma viņam šajā sezonā varētu vēl vairāk palielināties. Kāpēc? Ir devies prom Olivers Bjorkstrands, Niks Pols, Korijs Perijs un
neviens nav īsti nācis klāt. Nu, labi, ir Mihejevs, bet viņš arī ir vienīgais, kas aizstās gan Bjorkstrandu, gan Polu, kas iepriekšējā sezonas bija ļoti rezultatīvi. Nu, labi, Polam iepriekšējā sezona nebija tā veiksmīgākā. Nospēlēja viņš nedaudz virs 50 spēlēm, guva tur 11 punktus, bet tiešām priekš viņa tā iepriekšējā sezona līmeņa, tā viņam bija slikta sezona. Iespējams, tāpēc arī Tampa Bay viņu palaida prom. Ja viņi būtu laba sezona, diez vai viņi būtu laiduši viņu. Bet tāds ir noticis. Un, kā jūs minēju, klāt ir nācis tikai Mihejevs. Un es domāju, ka viņš Girgensons varētu šo sezonu stabili spēlēt 3. maiņā. Un viņam tā loma tiešām varētu palielināties. Un kopumā, ja mēs tā paskatāmies to sastāvu, tad tas nav pārāk dziļš. Viņš varētu spēlēt mierīgi arī 2. maiņā atsevišķās spēlēs. Būtu tas blakus 2 meistariem kā tāds spēku uzbrucējs, kurš tur kaitina pretinieks, mēģina atņemt ripas pie laukuma apmelēm, cīnās pie bortiem un tā. Un tā arī viņam varētu būt tāda loma. Jo bieži vien netiek likti kopā 3 meistari, bet, teiksim, 2 hokeja meistari un klāt viens Girgensona tipa spēlētājs. Tādu modeli mēs bieži vien esam redzējuši. Un arī iepriekšējā sezonā bija kāda spēle, kur Girgensons spēlēja arī top maiņās, top lomā. Un spēles laiks viņam bija liels atsevišķās spēlēs. Vai tas tā būs šajā sezonā? Es esmu diezgan pārliecināts, ka jā, un pat vēl biežāk nekā tas bija pagājušajā gadā. Un, sakarā ar visiem šiem te apstākļiem, viņam tā lomai vajadzētu palielināties, vai krietni. To redzēsim, bet katrā ziņā, ja ir devies prom gan Bjorkstrands, gan Pols un vietā ir nācis tikai Mihejevs, tad vajadzētu tai lomai Girgensonam palielināties. Esmu apskatījis tos Latvijas hokeistus, kas gaidāmajā sezonā spēlēs NHL, kādas viņiem varētu būt lomas, kuri spēlēs NHL, kuri nē, un gaidām jauno hokeja sezonu. Atā!